Mēs vēlētos iesākt drusku ar to kopainu par veselības nozari kopumā runājot, jo nu, varbūt caur jaunās valdības prioritātēm un to, kā tas budžets skaitļos atainojas pašlaik, cik cerīgs tas izejas punkts, skatoties uz ciparisko ainu nākamgad jums šķiet šobrīd? Augumies. Nu, mēs visi labi zinām, ka tiešām medicīnas finansējums ir kritiski zems un tās vajadzības ir ļoti, ļoti daudz un dažādas, gan mediķa algas, gan pakalpojumu pieejamību, medikamentu un tamlīdzīgi. Tātad tas ir ļoti tāds komplekss jautājums, kur vajadzīgs ne tikai finansējums, bet arī dažādas struktūrālas iespējams izmaiņas. Vai piedāvātais budžets būs pietiekams? Nu, visticamāk, protams, ka nē, bet cerību raisa tas, ka ne tikai budžets un viņa neliels pieaugums ir gaidāms, bet ir gaidāms arī kādas struktūrālas izmaiņas, jo tās ir tikpat nepieciešamas, lai sakārtot Latvijas medicīnas sistēmu. Vēl par budžetu paturpinot, ir panākts kompromiss arī mediķu arotbiedrība izteikusi jau prognozes, ka izvairīsies arī no streika, jo tomēr nākamgad mediķu un ārstniecības iestāžu tehniskie darbinieki var rēķināties ar diezgan būtisku algas pieaugumu. Vienlaikus tomēr vēl aizvien personāls mediķu trūkums, tas ir tas sāpīgākais un būtiskākais jautājums medicīnas nozarē. Kā jums liekas, vai te runa ir tikai par atalgojumu, vai tomēr ir saskatāms arī nepilnības nu, citos jautājumos, piemēram, mediķu izglītošana, apmācības, piesaistīšana? Noturēšana profesijā. Jā, es domāju, ka, protams, algas ir viens no primāriem tomēr jautājumiem. Tas ir jāatzīst, ja? Jo ja mums nav darbiniekam atalgojums, tad visticamāk arī šīs profesijas prestižs nav tas augstākais. Un to mēs īpaši redzam ne tikai par ārstiem, bet, piemēram, par māsām, māsu palīgiem. Tātad tas ir kritiski zems un tas ir jāvērš pa labu, bet protams ir jāpiekrīt, ka tas ir komplekss jautājums. Komplekss jautājums, kurš nu jāsaka ar Covid visu šo krīzi nav gājis labumā. Ja mēs esam darbojušies Covid laikā, lai šo akūto situāciju novērstu un nodrošināt, es teikšu Latvijā ļoti labus šos datus Covid krīzes pārlaišanai tajā pašā laikā tās nozeres, kas nu, ir tās pamatnozeres, ar ko pacients slimotais, kā tās sirds asinsvadu slimību ārstēšana un profilaksi, nu, viņas ir cietušas, ja? Tas ir jāatzīst. Bet mēs vienmēr turam to pacientu centrā. Es tev vairāk atcaucos uz sarunu ar Staņēviča kungs no pagaidu padomes Stradiņas slimnīcā pirms dažām dienām mums arī stāstīja par to, ka viss šī nu, miljonu lieta, cik daudz no Eiropas fondiem varēs izmantot šogad, runa par šo A2 ēkas būvniecību, cik jāpārceļ, bet ka mēs reizēm varbūt tajā miljonu kalkulācijā aizmirstam pašu galveno, kāpēc tas viss ir, nu, lai pacients saņemtu galveno, kas viņam ir nepieciešams, veselības aprūpi, pieejamu, laikus, Un tā, kā jūs no sava vadītā sirds ķirurģijas centra pozīcijām skatāties, vai jūsu pacienti nu, tā kā, var justies centrā, ja, ka viņi vienmēr tiek nevis vajadzīgs? Jā, tas ir ļoti, ļoti būtisks jautājums, un atklāt sakot, tā nākotnes visa medicīnas aprūpe, skaidrs, ka jāvirza uz to, nevis uz politiskām ambīcijām vai kaut kādām būvniecības ambīcijām vai centru nozares darbinieku, bet tiešām uz pacienta ambīcijām, ja tā varētu teikt. Un to izdarīt nav vienkārši. Nav vienkārši, jo faktiski ir jāmaina zināmā mērā domāšana, taču tas ir izdarāms un arī pēdējās nedēļās diskutējot varbūt plašākā līmenī, ne tikai slimnīcas līmenī, bet piemēram ar mūsu sabiedrotajiem, bet vienlaicīgi arī konkurentiem Austrum klīnisko slimnīcu. Mēs sapratām, ka ir daudzas lietas, kuras, ja mēs sanākam kopā, mēs varam pacientu labā izdarīt labāk, atslogojot viens otru, palīdzot. Tad tas ir ļoti būtiski. Tad es domāju, ka šeit ir svarīgi valstiskā līmenī radīt izpratni, kur ir gan šī valsts medicīna, pašvaldība medicīna, arī privātā medicīna nosēžās pie viena galda un rada šo te platformu, kas būtu vērsta tiešām uz pacientu interesēm. Un tas ir virziens, kurā ir jāstrādā. Pagaidām nesēž vēl pie viena galda? Sēž, bet tai pašā laikā aiznes katrs savu ziņu. Un diemžēl, tā tas ir noticis vairākas gadu desmitus. Un man ir sajūta, ka ir norādes, ka šo lietu varētu virzīt un tā virzās pareizā gultnē patreiz.
Par sirds veselību, par šo galveno tematu, ko arī jūs pārstāvāt, tie ir profesionāli un kas šai dienai arī piesaistīts. Mūsu paši rokās tas viss ir. Droši vien, ka to kā galveno atziņu arī grib uzsvērt šis sirds sarunas, šis sirds telpas atklāšanas pasākums. It kā teorijā jau skaidrs, bet kā ir dzīvē? Un tiešām paši, protam, rūpēties par sirds veselību. Nu jā, ja mēs skatāmies tādus statistikas datus, tad pagājušā gadā 52% no Latvijā mirušiem cilvēkiem miruši tieši ar sirds asinsvadu saslimšanām. Tas ir liels procents, tātad vairāk kā puse, un pie kam gandrīz ceturto daļu no šiem te mirušiem varēja varbūt šo nāvi novērst vai vismaz aizkavēt. Tātad tas bija ietekmējams. Un kas ir vēl, nu, draudoši vai nepatīkami, ja mēs skatāmies šos Eurostat datus, tad veselīgi nodzīvotais mūžu gadu skaits Latvijā ir pats zemākais Eiropā. Sievietēm tas ir apmēram 54 gadi un vīriešiem tikai 51 gads. Tad šeit ir jautājums ne tikai par jau gados veciem, mūsu senioriem, kuriem būtu jārūpējas par sirds asinsvadu slimībām, bet šī profilakse un rūpes ir jāsāk jau daudz agrākā vecumā. Un tieši tāpēc mēs mēģinām arī rast dažādus veidus, kā varbūt uzrunāt arī sabiedrību, jo mēs jau iepriekš runājam, ka valsts medicīnas budžets varbūt nav pietiekams un nav pietiekama pieeja izmeklējumiem. Jā, tas tā tiešām ir, un tas noteikti jāuzlabo, bet otra lieta ir arī pašu cilvēku iesaiste savu sirds veselības uzturēšanā, apzināšanā. Un māksliniekam Mārtiņa Aizpurva, šis te murāls vai sienas gleznojums, ir simbolisks ar to, ka sirds ir šajās te gādīgajās rokās, un tad viņa uzzied un dzīvo tādu ilgāku un skaistāku mūžu. Tā kā šeit ir komplekss jautājums, un mēs ar šo te mākslas akciju gribam pievērst sabiedrības uzmanību, ne tikai politiķu uzmanību par budžetu, un finansējumu, bet arī pašu cilvēku vērību par to, ka jāieklausās savā sirdī, laicīgi jāgriežās pie ārsta, jāskatās par savu dzīvesveidu, par savu bērnu dzīvesveidu, kā viņi, vai cik viņi daudz kustās, kā viņi ēd, jo tas jāsāk jau no bērnu vecuma. Nu, tāda ir šī kopējā te doma, un, protams ir tie izmeklējumi, kas būtu regulāri jāveic pat cilvēkiem, ja, kas ir varbūt šis te asins analīzes, kas sevi ietvertu holesterīnu, īpaši sliktā vai zemblīvuma holesterīna līmeni, kas Latvijā procentuāli ļoti daudziem ir paaugstināts, un to tiešām var novērst gan ar dzīvesveidu, diētas maiņām, gan arī ļoti efektīviem medikamentiem un tāpat tās slodzes testu un citām lietām, kas būtu regulāri jādara pacientiem. Skaidrs, ka tad viss ir paša rokās, bet varbūt vēl precīzāk, kas tad ir tie profilaktiskās lietas, kas mums ir jādara. Skaidrs, ka mēs vienmēr runājam par veselīgu sportisku dzīvesveidu, bet vai tas, piemēram, ietver sevi arī biežāku ģimenes ārsta apmeklēšanu un tad varbūt ar viņu konsultāciju veidā visas jūs pieminētās analīzes un citi pasākumi? Nepārspīlēt, jo droši vien katru mēnesi iet pie ģimenes ārsta. Vēlreiz, nu aizsūt man, nu, es vēlreiz gribu nomērīties to. Jā. Protams, ir galējības, ja, un te pat tādām neiet runa, bet tomēr statistiski ir redzams, ka liela daļa cilvēku savu ģimenes ārstu bieži vien vispār pat nav satikuši un redzējuši. Ja. Būsim godīgi. Un protams, tas laiks, kamēr cilvēks šietami jūtās vesels, jauns un vesels, viņam liekas, ka tas nav jādara, bet šeit slēpjas tas, ko es minēju par šiem veselīgi nodzīvotiem dzīves gadiem, ka tas krīze var pienākt vienā mirklī un viņu var pienākt pietiekami agrā un jaunā vecumā. Tātad šī te ģimenes ārs, šī te sadarbība un tālāk jau ģimenes ārs zinās, kur nosūtīt, ja viņa būtu jāsāk jau agrā vecumā. Mm-hmm. Par sirds telpas, sirds sarunas misiju, kas tad īsti notiks šodien un ko tur varēs darīt šajā telpā? Par murāļu filozofiju jūs izstāstījāt, bet jā, nu praktiski aizies uz šo vietu un tad meditāciju skatoties uz šo murālu vai kādu? Meditācija arī, jo tā ir ļoti, ļoti būtiska lieta, saruna pašam ar sevi un sevis atklāšana, bet šajā telpā bez šīs meditācijas un sarunas ar savu sirdi mēs varēsim arī atstāt ziņu,
vai uzrakstīt kādu vēlējumu savai sirdī. Tātad būs speciāla siena, kur katrs varēs atstāt šo savu ziņu savai sirdī. Un arī, protams, šovakar pēc 6:00 šajā istabā varēs apmeklētājs satikt mūsu jaunos kardiologus, pakonsultēties, iegūt kādas ziņas par sirds veselību. Ko, lai veseli un turam rokās ieklausamies savā sirdī. Droši vien, ka tā. Paldies par sarunu šorīt. Paldies. Izdodas. Pēters Stradiņš, Paula, Stradiņa Klīniskās universitātes slimnīcas sirds ķirurģijas centra vadītājs profesors bija pie mums studijā.